Re, viss ēters ir te! Jēkabpils apkārtnē no šodienas pasažierus pārvadās cits transporta uzņēmums. Konkursā par sabiedriskā transporta pakalpojumu sniegšanu turpmākos 10 gadus uzvarējis SIA Tukuma auto. Līdšanējs pārvadātājs Jēkabpils autobusu parks tāpēc ievērojami sašaurinājis darbību un joprojām notiek darbinieku atlaišana. Savukārt pasažieriem tas nozīmē samierināšanos ar 19 reizes slēgšanu. Pirmo dienu Jēkabpils apkārtnē kursē jauni tikko ražoti autobusi. Turpmākos 10 gadus pasažierus pārvadās SIA Tukuma auto. To nosaka jaunais sabiedriskā transporta pakalpojuma līgums maršrutu tīklā Jēkabpils Preiļa Līvāni. Līguma saistībās ir rakstīts, ka visi jaunie autobusi izies uz līnijas. Līdz ar to šodien pirmā dienā Preiļos un Jēkabpilī iziet visi pilnīgi jaunie autobusi. Tur ir gan dīzeļdzinēji, gan elektroautobusi un arī gāzes autobusi. Forši jauns autobuss, ko tur nekāda vaira nav. Apstākļi autobusā? Ļoti jauki, ventilācija, viss tā kā vajag. Līdz ar pārvadātāju maiņu pasažieriem pieejams lielāks komforts. Arī biļešu cenas nav mainījušās, bet ir slēgti 19 līdšanējie reisi dažādos maršrutos. Tas neapmierina iedzīvotājus, kuriem, piemēram, laukos ir kāda saimniecība, mazdārziņi un citas darīšanas. Tā ir cilvēku diskriminācija, jo laukos ir vēl citiem īpašumi. Kapsētas jākop bijušiem lauku cilvēkiem, transporta nav. Autotransporta direkcijā uzsver, ka reisu slēgšana bija paredzēta jaunajā sabiedriskā transporta pakalpojumu līgumā saistībā ar mazo pasažieru skaitu. Tomēr iedzīvotājiem ir iespēja vērsties direkcijā ar lūgumu atjaunot kādu no reisiem. Maršrutu tīkls nav akmenī kalts, ja, un to ir iespējams arī mainīt. Protams, būtu nepieciešams sagatavot iesniegumu, ja kāds no tiem reisiem būtu pasažieriem nepieciešams, ko mēs noteikti izvērtēsim. Ņemot vērā, ka Jēkabpils autobusu parks konkursā neuzvarēja, uzņēmumam nākas sašaurināt savu darbību. Šobrīd tas turpina sniegt sabiedriskā transporta pakalpojumus Jēkabpils pilsētā, tāpat uztur autoostas darbību un nodrošina remontdarbus. Turpinās darbinieku atlaišana, kopā paredzēts no darba atbrīvot 101 darbinieku. Darbinieku atlaišana mums ir paredzēta līdz 8. jūlijam, līdz ar to vēl viss nav apkopots, vēl visi darbinieki nav atlaisti, bet pilsētas maršrutu izpildē un neregulāro maršrutu izpildē darbinieku pietiek. Uzņēmumā uzsver, ka lielākā daļa nepaliek bez darba, bet gan pāriet strādāt uz SIA Tukuma auto, nodrošinot reģionālo reisu izpildi. Jūs arī pārgājāt no Jēkabpils autobusu parka? Pārgāju. Un kā jūs apmierina apstākļi un tas kā jauni autobusi? Nu, pagaidām vēl grūti pateikt, bet labāk nekā veci bija. Kā pirmā diena? Ļoti labi. SIA Tukuma auto no Jēkabpils autobusu parka īrē gan teritoriju, kas nepieciešama darbības nodrošināšanai, gan biroja telpas. Savukārt Jēkabpils autobusu parks savus vecos autobusus, kas līdz šim nodrošināja reģionālo maršrutu izpildi, plāno pārdot izsolē. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidzdaugavas televīzija.